Divas skudras reiz krustcelēs satikās, un abas par dzīvi runājās. Pukstējā pantai pasakā sirsniņa, un man blakus ir mana māmiņa. Miegs nāk bērniem it visos vecumos, man tie prieki ir kūkās un cepumos, bet nāk miegs un blakus. Citas skudras nāk jaunas pasakas, tur ir rūķi, tur stārķinas dāvanas, bet man blakus ir tava sirsniņa nomodā dusošam. Miegs nāk bērniem it visos vecumos, kaut vairs prieki nav kūkās un cepumos, bet nāk miegs un blakus. Mani